jums stādīt priekšā Lindu Kovaļevski, PVLA biroja Rīgā vadītāju. Godājamie kongresa dalībnieki, dāmas un kungi, es patiesi priecājos par iespēju būt kopā ar jums jūsu svētkos, ALS 44. gadskārtējā kongresā. Tas ir liels pagodinājums man, jo jau 3 gadus man strādājot PVLA birojā Rīgā ir bijis gods un pienākums netieši un arī tieši pārstāvēt jūs un aizstāvēt jūsu intereses Latvijā, kā jau Rupnerkungs minēja. Un es esmu aicināta runāt tieši par tādu tematu, ko Rudzīša kungs teica, ka es ALS kongresā plašāk neizklausās. Un tas būtu rietumu latviešu un latviešu sadarbība. Un kā es to esmu redzējusi savā darba pieredzē, gan no labās, gan no sliktās puses dažādos aspektos. Un kā jūs, es domāju, piekritīsiet, man tas noteikti nav viegls temats. PVLA pārstāvniecība. PVLA pārstāvniecība ir rūpīgi sekojusi, lai visos jaunpieņemtos Latvijas likumos būtu ievērotas rietumu latviešu intereses un tiesības. Tas ir bijis nepieciešams gan pilsonības un dubultpilsonības jautājumā, gan pirmo demokrātisko vēlēšanu norisei Latvijā, kur rietumu latvieši aktīvi piedalījās, gan certifikātu iegūšanai, īpašumu atgūšanai un tam līdzīgi. Tagad Saeimā dienas kārtībā ir jaunais Saeimas vēlēšana likums un repatriācijas likums, kur pieņemšanas gaitai mēs rūpīgi sekojam. Savukārt jūs, Amerikas latvieši un rietumu latvieši, vispār vienmēr esat bijuši ļoti aktīvi un ieinteresēti Latvijas notikumos, gan okupācijas laikā, gan arī tagad pēc neatkarības atgūšanas. Kā man ir stāstīts, tad jūs esat bijuši aktīvāki par citiem padomju okupēto un ietekmes sfērā nonākušo valstu emigrantiem ārzemēs. Un tas ir pārliecinoši pierādījies šodien, jo tieši Latvijā bijušie trimdinieki ir atgriezušies visvairāk, salīdzinot ar Lietuvu, Igauniju un arī visām Austrumu Eiropas valstīm. Tie jau ir rēķināms simtos un plaši pārstāvēti valdībā, Saeimā un citos ļoti atbildīgos posteņos. Mums ir 6 ministri no rietumiem. Turklāt svarīgi ir tas, ka tie ir populāri. Popularitātes ziņā visi tērauda jau labu laiku seko tūlītēs mūsu iekšlietu ministru un ministru prezidentu, un viņas reitingam ir tendence pieaugt. Labi novērtēt ir arī Oļģerts Paulovskis un Gunārs Mērovics, kur arī apsteidz citus ministrus. Mums ir 17 Saeimas deputāti visās nozīmīgākajās Saeimas frakcijās, kur apspriežot jauno Saeimas vēlēšanu likumu pārliecinoši pierādīja. Ja ir runa par rietumnieku interesēm, viņi ir vienoti un aktīvi. Rietumnieku interešu aizstāvi, ko pēc šī likuma apspriešanas Saeimā 2. lasījumā atzina arī Latvijas presa. Saeimā ir spēcīgs rietumnieku lobijs, rakstīja avīze Labrīt. Ministru prezidentam Mārim Garalim ir 2 padomnieki no rietumiem. Tie ir Mārs Īman un Kārlis Drūba. Vairāk padomnieku un 1 departamentu vadītājs mums ir Latvijas bankā. Un es domāju, ka viņiem noteikti ir liels nopelns mūsu naudas politikas konsekvencē. Citas Austrumu Eiropas valsts pat vēlas tagad pārņemt Latvijas veiksmīgo pieredzi šajā jautājumā. Mums ir arī padomnieku aizsardzības struktūrās un ir bijuši pat 2 aizsardzības ministri. Civilās aviācijas pārvaldes tāda Andris Zalmans no Amerikas. Fondu biržu, kas ir lielākā Latvijā un aktīvi līdzdarbojas privatizācijā, Kārlis Cerbuls no ASV. Civildienas pārvalde, kur drīz būs pārbaudījis visu mūsu valsts ierēģi atbilstību amatam, vada Induls Tupers. Muitas departaments ilgāk laiku bija Anglijas latviešu valstu kurstiešu pārziņā. Gundars Zaļkalns ir Nacionālās drošības padomes sekretārs. Rīgas pilsētas plānošanā jau ilgāk laiku piedalās Andris Rozi no Kanādas.
Es nemaz nevarēšu nosaukt visus daudzos skolotājus, kas māca bērniem Latvijā gan angļu valodu, gan psiholoģiju un citas gudrības. Ir vairāk advokāti, kuri ir atvēruši savus birojas Rīgā. Gunts Bērziņš no Anglijas strādā pie Latelekom projekta. Juris Jurisons no Amerikas jau ilgāku laiku piedalās jūras administrācijas darbā. Tad Latvijas tēlu palīdz veidot Nils Mūžnieks, kurš vada Latvijas cilvēktiesību un etnisko studiju centru, un Akts Leņš, kurš vada pašu pēc Zviedrijas paraugu izveidoto ārpolitikas institūtu. Ir vairāk tādi rietumnieki, kur izmantojot savu pieredzi un darba sakarus, ir atraduši savās mītnes zemēs vai starptautiskos fondos līdzekļus, lai paši īstenot Latvijai nozīmīgs projekts. Piemēram, Imants Freimans dabas atvesļošanā, bet valodniece Aija Briedīte izstrādā programmu, kā mācīt latviešu valodu sveštautiešiem Latvijā. Daudz Latvijā ir uzsākuši veiksmīgu biznesu, kā piemēram Justs Karlsons, kas veic fantastiskus pārbūves darbus pašā Rīgas centrā Bērgu bazārā. Tad ir vairāk veikali un iecienīti restorāni vai picērijas, kā piemēram Elmāra Taņa picērija Lulu, kas ir ļoti populāra Rīgā, un arī restorāns Vincents, ko visi zina. Un te varētu minēt ļoti daudz cilvēkus, kā piemēram Edvīgu Stotu, Mārtiņu Rītiņu, ko es jau minēju, Vītolis no Venecuēlas. Un šodien pat es esmu satikusi vairākus cilvēkus, kuriem ir jauni, vēl nedzirdēti projekti Latvijā biznesā, kas ir ļoti, ļoti iepriecinoši. Mums ir arī vairāk ietekmīgi cilvēku žurnālisti aprindās, kā piemēram Pauls Rauceps, kas ir lielākās dienas avīzes redaktora vietnieks. Tad ir Kārlis Streibergs, Laima Krīziņa, Kārlis Streibs, kurš ir nenoliedzama autoritāte Latvijā. Herberts Linde tagad raksta priekš jaunu žurnālu Vīri, kas ir nesen sācis iznākt Latvijā. Daudz rietumu latviešu darbojas arī lielās rietumu firmās, kas, es domāju, arī ļoti nozīmīgi, jo viņi daudz labāk pārstāv ne tikai šo firmu, bet arī Latvijas intereses. Kā piemēram Mārtiņš Mīgals pie IBM, Juris Ulmans pie Motorola. Tad Hoopers un Librand ir ļoti plaši pārstāvēt ar rietumniekiem. Es nepārspīlēju, es domāju, ka tur strādā vismaz 7 cilvēki no rietumiem. Daudz strādā vēstniecībās, komercbankās un tam līdzīgi. Soros fonda pārstāv Latvijā ir Vita Matīs, kurai ir liels iespējas ietekmēt kultūras un zinātnes un izglītības procesus Latvijā. Lielākais sasniegums ar Soros fonda atbalstu tagad ir Stokholmas ekonomiskā augstskola Rīgā, kas ir pilnīgi jauns līmenis Latvijas izglītībā. Un kas vada šo skolu? Tas ir Māris Lokenbergs no Zviedrijas. Mēs nevaram būt pārliecināti, ka visi šie cilvēki paliks uz dzīvi Latvijā, bet nenoliedzami viņi būs ļoti daudz devuši Latvijas attīstībai un tapšanai par demokrātisku valsti. Nenovērtējams ir bijis un būs arī turpmāk rietumu latviešu atbalsts ar dažādiem profesionāliem kontaktiem savās mītnes zemēs, kas ir palīdzējis daudziem latviešu uzņēmējiem, ārstiem, skolotājiem atrast sadarbības partnerus ārzemēs. Vai šis uzskaitījums nav pārliecinošs? Būsim taču lepni par to. Tas pierāda un apliecina, ka jūsu rietumos gūto demokrātiskas sabiedrības pieredzi, labo izglītību, pasaules zināšanu, kā arī Latvijas mīlestību un problēmu izpratni Latvijā novērtē, kā ļoti noderīgi demokrātiskas Latvijas valsts veidošanā. Jūs esat nepieciešami Latvijai un domāju, ka Latvija ir nepieciešama arī jums, par to liecina gan jūsu vārdi, gan darbi. Un ir ļoti saviņojoši to redzēt šeit, Amerikā, kur ir jūsu mājas pašlaik, jo jūsu sirdis ir Latvijā, vai vismaz daļa no tām. Un to jau nevar neredzēt. Neskatoties uz dažām negatīvām parādībām, par kurām es runāšu vēlāk, es neredzu nopietnas problēmas rietumnieku un latviešu sabiedrībai. Te jau daudz tik runāts par to, kā jūs varat būt noderīgi dzīvojot šeit, savās mītnes zemēs, un es negribētu daudz pie tā patērēties, jo es domāju, ka jūs ļoti labi apzināties šos veidus, kā vislabāk to darīt. Es vairāk runāšu par atgriešanos Latvijā un problēmām tieši
darbā un sadarbībā tiešos kontaktos Latvijā. Protams, lai šodien atgrieztos dzīvot Latvijā, ir jābūt optimistiem. Tādiem, kas tic Latvijas valsts izaugsmē, demokrātiskai attīstībai un drošībai. Jābūt tādiem, kas gatavi dažreiz piekāpties mazās lietās, lai spētu īstenot lielas lietas. Tādiem, kas gatavi sadzīves grūtībām, padomu mentalitātes paliekām ierēģi darbā un cilvēku attiecībās. Tādiem, kas ir pacietīgi un iecietīgi, jo ātri rezultāti nevienā darbā nebūs. Par problēmām, kas traucē šai sadarbībai un ko mēs varētu darīt, lai uzlabotu situāciju. Domāju, ka, lai izlīdzinātu visas pretrunas, ir nepieciešams laiks cietēt, un domāju, ka ir jāmainās paudzēm Latvijā. Mēs un arī jūs visu šo laiku esam dzīvojuši izolācijā. Mēs attiecībā pret visu demokrātisko rietumu pasauli, jūs pret Latviju. Tas zināmā mērā veicināja jūsu sapni par Latviju, ilūziju, kas bija ideāli savā būtībā. Un jūs arī nevarējāt savādāk. Ja jūs nebūtu kopuši šo skaisto Latvijas ziedu, jums būtu pietrūcis spēka saglabāt latvietību un iemācīt to saviem bērniem. Tā bija nepieciešamība. Tad sastopoties ar reālo Latviju, gan vidē, gan cilvēkos, šis vārgais tāds draud izņemt, jo realitāte ir cita. Vispirms vidas nesakārtotība. Latvija ir nekopta un piegružota. Padomu laikos celtais ir svešs un nepatīkams mūsu acī. Labākos laikos celtais ir nesakopts un nolaists līdz nepazīšanai. Tomēr diezgan mērķiecīgi pilsētas sevišķi to centri tiek sakopti un mājas atjaunotas. Jācer, ka valdība pātrinās īpašuma atgūšanas gaitu un reizē ar īpašniekiem Latvijā ienāks sakoptība. Mums jāredz Latvija ne tik daudz tāda, kāda tā varēja būt, ja nebūtu bijis okupācijas, bet kāda tā būs rīt, varbūt mazliet vēlāk. Tiesiskā nesakārtotība. Vienu likumu bieži apstrīd citus, un mēs esam spiesti staigāt valsts iestādēs no viena kabineta uz otru, lai nokārtot pavisam vienkāršas lietas. Psiholoģiskās problēmas šodienas Latvijā, tās tiešām ir smagas. Man liekas, ka ļoti labi to raksturoja avīzē Diena 13. aprīlī bija intervija ar Tēvzemei un brīvībai partijas vadītāju Māru Grīnblatu, kur viņš šādi raksturoja psiholoģiskās problēmas Latvijā. Domāju arī, ka daudz cilvēku Latvijā vēl nav apjēguši, ka dzīvojam pasaulē, kurā mūris ir sabrucis. Daudzi joprojām dzīvo tā, it kā tas mūris būtu turpat, un tā ir šo cilvēku lielākā traģēdija. Viņiem liekas, ka esam cietumnieki, un mums pienāks kāda īpaša palīdzība. Taču pasaules skatījumā mūris ir sabrucis, un jādzīvo apzinoties, ka šī mūra vairs nav. Kad esi ārā no cietuma, nevajag staigāt apkārt ar šī cietuma durvību uz muguras. Daudz tā dara, paņem līdzi durvis, kas viņiem tiek ierasts, staigā ar tām pa pasauli un rāda. Lūk, retās durvis, kas spiež mani nost. Pats grūtākais ir tas, kad cilvēki nesaprot, ka ir sākusies cita spēle, kurai ir citi noteikumi. Savukārt Atis Leņķis, kurš ir jau ļoti ilgu laiku Latvijā, bet viņš ir pārcēlējis uz dzīvi Latvijā no Zviedrijas, uzskata, ka Latvijā ir jābūt psiholoģiskam lūzumam, un īstā atmoda vēl nav notikusi. Tā ir atmoda cilvēku apziņā. Savukārt rietumniekiem ir jāatmet bailes no čekistiem un neusticēšanos. Bez savstarpējas uzticēšanās dialoga nebūs. Daudzi Latvijā gaidīja no Latvijas valsts neatkarības brīnumu, tūlītēju labklājības iestāšanos. Taču, kā mēs redzam no visas bijušās sociālistiskās nometnes valstu pieredzes, tās bija pilnīgi nepamatotas cerības. Latvijas saimnieciskā sistēma bija tik atpalikušā stāvoklī, ka šādas cerības nevarētu īstenot neviena valdība. Šeit jāmin arī padomu gados ieaudzinātā pasivitāte un visu lietu atrisināšanas gaidīšana no valdības. Domāju, ka Latvijas ceļu valdības liberālā nostāja, katrs pats savus laimes kalējas, pārsteidza cilvēks absolūti nesagatavots. Vienā dienā viņiem pašiem vajadzēja uzņemties visu atbildību, iniciatīvu, lai uzlabotu savas ģimenes un visas valsts dzīvi. Tam gatavi bija ļoti nedaudz. Atcerēsimies Vairas Vītas Freidbergas 18. novembra runu, kurā viņa izcēla tieši šo problēmu. Es gan nevaru viņai piekrist, ka tādas problēmas un noskaņojums būtu gūs virsroku Latvijā. Es esmu daudz optimistiskāk šajā jautājumā.
Tieši šajā dažādu apstākļu dēļ pārmaiņām negatavajā tautas daļā radās neiecietība arī pret rietumnieku politiķiem. Kādi bija galvenie iemesli, kas to veicināja? Pirmais iemesls bija vairāk rietumu deputātu atkāpšanās no deputātu pienākumiem 5. Saeimā. Rietumniekiem sāka piedēvēt tiekšanos pēc augstiem krēsliem. Otrs neiecietība izpelnījās Jānis Ritenis Labklājības ministra amatā. Protams, ka viņa personiskā vaina šeit ir apšaubāma. Es domāju, ka tā bija valdības kļūda viņam šo amatu uzticēt, jo, diemžēl, pensijas tā bija un ir viena no smagākajām Latvijas problēmām. Tagadējiem pensionāriem nav uzkrājumu kā rietumu valstīs, un viņi paši pie tā nav lielākoties vainojami. Valsts budžets ir mazs un vajadzīga bez gala, bet neviens cilvēks negrib samierināties ar upuru lomu. Viņš domā, kāpēc man, par ko, kas ir vainīgs. Un šeit rodas ļoti nevēlams saspringzinājums, ļoti bīstami runāt par šādu jautājumu, par citu valstu pieredzi un tam līdzīgi. Cilvēki, izņemot jaunus, protams, nevar un negrib, viņi nevēlas par to dzirdēt un nevēlas to saprast. Un es ieteiktu labāk tāds jautājums, par tādiem jautājumiem labāk nerunāt, jo pretējā gadījumā rietumnieki dažkārt tiek vainot nekompetencē Latvijas situācijā un nekritiskā mehāniskā savas mītnes zemes sistēmas pārnešanā Latvijā. Un tādēļ labāk atstāsim to valdības ziņā. Kritiski, manā skatījumā, izturas tikai pret tiem rietumniekiem Latvijā, kas darbojas politikā. Un arī tikai tādos posteņos, kas skar šādas sarežģītas problēmas, kas mantots no padomju okupācijas režīma. Politiķis ir bīstama profesija Latvijā, un es domāju, ne tikai tā, nav arī citur. Politiķiem pārmet visu, kas nav izdarīts, kas ir slikti izdarīts, bet ļoti reti uzslavē par labiem darbiem, un uz to ir jābūt gataviem. Būtu labi, ja rietumnieki, kas vēlas nopietni darboties Latvijas politikā, augstos amatos, rastu iespēju kādu laiku padzīvot Latvijā, lai mazliet izpētītu psiholoģiskās problēmas. Tas noteikti palīdzētu izlīdzināt visas iespējamās problēmas un sarežģījumus, jo Latvijā dažreiz labu gribot var panākt pretēju efektu. Man nav gadījies novērot kaut mazāko nepatiku vai nesaprašanu pret tiem rietumniekiem, kas nodarbojas ar saimnieciskām lietām Latvijā. Tieši otrādi, PVLA pārstāvniecībā Rīgā gandrīz katru otro dienu iegriežas kāds, kas meklē latviešu uzņēmējus, kur ar savu materiālo ieguldījumu, pieredzi un zināšanām varētu piedalīties konkrētos projektos un uzņēmumos Latvijā. Bieži vien šīs cerības uz rietumu latviešiem uzņēmējiem ir pat pārspīlēts, kā vienīgās iespējamās. Taču neapstrīdami Latvijas latvieši ļoti vēlas sadarboties saimnieciskos pasākumos. Manuprāt, liela problēma nav arī dažādās mākslās. Literatūrā, piemēram, pirms pāris nedēļām Latvijas televīzijas raidījumā, kas informē par jaunumiem dramaturģijā un jaunākajās izrādēs, atzina Raimondu Staprānu, novērtē kā labāko no šodienas rakstošajiem latviešu dramaturgiem. Arī mūzikā, es domāju, nav problēmas. Čikāgas piecīšu koncerts bija lielākais pēc dziesmu svētkiem Latvijā. Un glezniecībā tāpat. Labai mākslai nav svarīga izcelšanās un tapšanas vieta, jo vērtēšanas kritērija ir pilnīgi cita. Izglītība, tā ir ļoti svarīga nozara, kurai vajadzētu veltīt vairāk uzmanības. Mums jau ir pozitīvi piemēri. Minētā ekonomikas augstskola, vairākas studentu apmaiņas programmas, biznesa skola, milzīgs daudzums grāmatu, ko rietumnieki atsūtījuši Latvijas bibliotekām un skolām, daudz profesoru un pasniedzēju, kas ilgāk vai īsāk laiku strādājuši dažādās Latvijas mācību iestādēs. No šo cilvēku stāstījumus var spriest, ka dažreiz viņi ir pieredzējuši zinām pretestību. Bet tas, manuprāt, ir bijis vairāk saistīts ar cilvēku pretošanos pārmaiņām, ar bailēm un nevēlēšanos atzīt savu nezināšanu un kļūdas, un bijis vērojams tikai atsevišķās vietās. Šajās un arī citās vienkāršās lietās, manuprāt, darbojas pusauģu vecumam raksturīgs izturēšanās veids attiecībās ar vecākiem. Viņi parasti asi atbild, es pati zinu, ko tu man māci, bet tomēr viņi teikto ņem vērā.
Teiciens gudrais mācās no citu kļūdām, ne no savām, nevienmēr tiek ievērots, jo nav mums tik daudz to gudro, kā gribētos. Rietumu latviešu padomdevēju lomā dažādās nozarēs. Latvijas neatkarības atjaunošanas sākuma posmā tika sagaidīta kā vienīgie glābēji, taču valsts attīstība iet strauji uz priekšu. Latvijā ar vien vairāk ir pieejami konsultanti no dažādām pasaules un Eiropas palīdzības un sadarbības organizācijām. Attieksme pret rietumu konsultantiem, ne īpaši pret latviešiem, bet vispār pret rietumu konsultantiem, kļūst ar vien kritiskāk. Pirmkārt, prasības pēc kvalifikācijas un pieredzes kļūst ar vien lielāks. Otrakārt, ar vien kritiskāk tiek vērtēts konsultantu ieguldījums. Un bieži vien pamatot, jo ir tādas nozara problēmas visā Austruma Eiropā, kur analoģiskas pasaules pieredzes vienkārši nav. Piemēram, plašā īpašuma atgūšana, jau minētais pensionāru jautājums, valsts dzīvokļu privatizācija un tam līdzīgi. Taču ir daudz nozares, gan valsts aizsardzība, gan dažādas saimnieciskas valdības un sabiedrisks pasākumi, kur kvalificēti padomdevēji no rietumiem ir ļoti nepieciešami. Tad es vēl gribētu pieskarties problēmām, kas rodas sadzīvē un rada attiecībās. Šeit jārunā arī par daudzām nepatīkamām lietām, bet es ar jums runāšu ļoti atklāti, bet atcerieties, es runāju kā draugs. Mēs kritizējam tos, kurus mīlam, nevis tos, kas mums ir vienaldzīgi. Visvairāk saprašanos traucē dažādā lietu izpratne un attiecīga pieredze, dažāda sadzīves kultūra. Jūs labi zināt, par ko es runāju. To varēs vērst par labu ilgā, mērķiecīgā darbā. Paplašinot cilvēku zināšanas, redzesloku un iespējas, ir vajadzīga smalkjūtība. Galveno uzmanību pievērsīsim jaunatnē, jo šaubos, vai mums izdosies panākt manāmas pārmaiņas vecākās un vidējās paaudzes lietu izpratnē Latvijā. Mācīsim jauniešu demokrātiskai lietu izpratnē un rietumu kultūrai. Tas būs labākais ieguldījums Latvijas nākotnē. Vēl viena problēma – nenobīdība, skaldība par rietumnieku it kā vieglo dzīvi un samierināšanās ar cietēju lomu Latvijā. Domāju, ka bieži vien paši rietumnieki ir vainīgi, pieradinot savus radus Latvijā pie materiālās palīdzības. Padomju gados ieaudzinātā patērētāja loma sabiedrībā tiek uzturēta tālāk. Arī PBLA pārstāvniecībā reizēm nāks novērot, ka rietumnieks uztver kā neizsīkstošs naudas mocījums. Retāk apskauž par labāku izglītību, valodas zināšanām vai ceļojumiem. Saprašanos, es domāju, traucē arī ierastā dalīšana rietumu latviešos un Latvijas latviešos. Piemēram, par manu avīzē Laiks informācijā par šo kongresu iekavās bija rakstīts Latvijas Latvija. Man tas neaizvaino, jo es, protams, esmu Latvijas Latvija. Bet tomēr, man izlasot šo teikumu, ir tāds sajūta, ka es tiek uzņemta kā svešinieks. Vai tas ir vissvarīgākais, ko par cilvēku var pateikt? Latvijas presē, dažādos rakstos un intervijās arī vienmēr tiek uzsvērta rietumnieku piederība. Šādas rīcības rezultātā jēdzieni rietumu latvietis Latvijā un Latvijas latvietis rietumos absolutizējas kā kāda atsevišķa tauta vai parādība. Viena Latvijas latviešu trūkums, slikta darbs tiek piedāvāts visiem Latvijas latviešiem, neskatoties uz to, vai viņiem tas objektīvi piemīt vai nē. Latvijā savukārt tas notiek ar rietumniekiem. Saimā ir partiju frakcijas, kā mēs zinām, bet vēl ir rietumu latvieši, kuru līdzību vērtē ārpus frakcijām. Turklāt parasti tas notiek tikai runājot par sliktajām īpašībām. Labas īpašības parasti nav saruna temats, bet kādēļ? Kāpēc mēs tik reti novērtējam un pieminam labo? Ja mēs nesāksim uztvērt viens otru kā personības, nekas labs mūsu attiecībās nav sagaidāms. Ir labi, gudri, godīgi, negodīgi cilvēki, bet nav cilvēki Latvijas latvieši. Ir latvieši Latvijā, un kas gan būtu, ja viņi tur nebūtu. Manā darbā ar rietumniekiem ir iznācis arī saskarties ar tādām nepatīkamām lietām, ko parasti piedēvē Latvijas latviešiem. Piemēram, goda vārdu nozīme, attieksme pret darbu, darba stils, piemēram, vēstuļu neatbildēšana, nestādīšanās priekšā un tam līdzīgi. Atcerēsimies, ka tie visi ir cilvēciski trūkumi.
un Latvijas latviešiem tie piemīt tikai lielākā mērā. Un tas ir slikts audzināšanas rezultāts. Tādēļ nedrīkst vispārināt. Tas vienmēr kādu aizvairo, arī Latvijā. Ir dažādi nepatīkami gadījumi bijuši manā darbā. Piemēram, kāds nejauši iemaldījies tautietis birojā kādam Latvijas latvietim, kurš atnāca savās bēdās dalīties, saka, ko tad jūs te nākat ar savām problēmām? Te jau tāds rietumnieku birojs. Saka to neslēpt pārākumu atziņu. Un Latvijas tautietis šos vārdus uzņem kā kādu nenovēršamu patiesību, ka rietumu latvieši ir tāda augstāk ļautiņa. Jā, Latvijā ir vērojams provinciālisms, šaurs redzesloks, perspektīvas trūkums, neizpratne par pasaules procesiem. Cilvēkiem trūkst atraisītības un pašapziņas. Tās, protams, ir padomju audzināšanas sekas. Nav arī ierasts pašam sevi izcelt, slavēt savus spējas un labos darbus, ja nu vienīgi valdība to dara. Savukārt Amerikā pašapziņu bērnam iemāca jau skolā. Bet atcerēsimies, ka tieši šīs starpības dēļ bieži vien labi domātais Latvijā izskatās pārspīlēts. Saprašanos neveicina arī tas, ka daži rietumu tautieši pēc vienas nedēļas iemošanās Latvijā publicē latviešu presē rietumos virspusēs ļoti kritiskus aprakstus par dzīvi Latvijā. Atcerēsimies, ka tos tagad pietiekoši daudz lasa arī Latvijā. Tas tikai dod iemeslu pārliecībai par rietumnieku nekompetenci Latvijas situācijā. Turklāt informācija bieži vien ir nejauša un nepārbaudīga. Un tās arī ir galvenās problēmas, ko es saredzu. Ja rietumnieki nāks ar atvērtu sirdi, nevis skatoties no augstiem plauktiem, zudīs arī šīs, kas nāks ar atvērtu sirdi, tas agri vai vēl saņems to pašu pretī. Nav iemeslu viedoklim, ka Latvijā jūs nemīl, nenovērtē vai nesagaida. Kādi ir rietumu latvieši šodien Latvijā? Tie, kur ir atgriezušies. Cik cilvēku, tik arī dažādi stāsti. Viens jūtas Latvijā kā mājās, jūtas atbildīgs par visu. Cits domā, ka uzturēsies Latvijā, kamēr nekas labāks nav ko darīt. Tas ir nenoliedzams fakts, ka daudziem jauniem cilvēkiem Latvijā pavērs labākas iespējas darba ziņā kā mītnes zemēs. Viņi tiek pie labiem darbiem un labi atalgot darbu. Un bieži vien viņi ļoti norobežojas no Latvijas ikdienas problēmām, dzīvo savā izolētā vidē ar labu algu, draugiem un izpriecām. Pēc ilgāka laika Latvijā pat cilvēki, kur nav atgriezušies uz palikšanu, konstatē, ka kaut kas ir mainījies. Savējais vairs ne trimdā, bet arī Latvijā īsti nē, viņi saka. Jauniem cilvēkiem ir vieglāk. Viņi ir atvērtāki, pārmaiņām savā dzīvē, arī radikālām. Tomēr bieži vien rietumu latvieši izveido trimdu miniatūrā Latvijā ar savu draugu un paziņu loku no rietumu latviešu vidus. Tiek svinēti tie paši svētki, kas Amerikā un gatavot Amerikā iemīļotie ēdieni. Pusmūžā noteikti tas ir daudz grūtāk, jo atrast jaunus draugus nav viegli. Turklāt tieši vidējai paaudzei ir vislielākās uzskatu, dzīves izpratnes un sadzīves kultūras atšķirības. Latvijas cilvēki visbiežāk pusmūžā ir ar kompleksiem, aizspriedumiem, neuzņēmīgi un skaudīgi, un tam bieži ir arī objektīvi apstākļi, kā sadzīves nasta un tam līdzīgi. Rietumnieki ir garā daudz jaunāki, atraisītāki ar plašu redzesloku un nav aizspriedumaini. PBLA uzdevums ir šo īsto vai iedomāto plaisu mazināt. Ārzemju latviešiem nenoliedzami Latvijā ir kopējas problēmas un lietu izpratni bieži vien līdzīgi. Tie, kas dzīvo ilgāk Latvijā, var palīdzēt ar padomu jaunatbraucējiem. Arī pārstāvniecība cenšas palīdzēt ar informāciju, sevišķi tikko atbraukušiem, kur bieži vien nezina vajadzīgās iestādes, dzīvokļu īrēšanas vai pirkšanas iespējas un tam līdzīgi. Jo ilgāk cilvēki Latvijā dzīvo, jo mazāk mūsu palīdzība ir vajadzīga. PBLA pārstāvniecībai Rīgā pagājušo rudeni radās jauna tradīcija, kuras idejas autors ir Andris Zālamans. Viņš teica, visiem tagad ir dažādi klubi, mums arī tādu vajag. Tagad birojā rietumnieku vakar ir jau pierasta lieta. Arvien jaunu un jaunu cilvēku uzzina, ka katra mēneša otrā piekdienā
PBLA pārstāvniecībā viņi ir gaidīti kā viesi un draugi. Šeit var iedzert glāzi vīnu, uzzināt par citu pieredzi Latvijas jaunatklāšanā, par darba kontaktiem, novērojumiem un problēmām. Daudz atrod viens otru šajos vakaros, un pēc tam tiekas viens pie otra mājās vai darbā un izmanto darba kontaktus. Daudz mums ir teikuši paldies par šo vakaru organizēšanu, teikuši, ka tādus sen vajadzēja rīkot un labi, ka to dara PBLA. Jūs man varat, protams, pārmest subjektivitāti, bet šos 3 gadus strādājot PBLA birojā, es varētu uz sevi arī attiecināt to teikumu, vairs ne savējais, ne mājās, un tāpēc es domāju, ka tur ir daļa patiesības tajos vārdos. Noslēgumā es gribētu citēt Līgas Ruperts runu Alas seminārā 93. gadā, jo labāk pateikt es noteikti nevarēšu. Meklēsim un veidosim projektus kopā ar Latviju. Tas palīdzēs mums visiem. Ļoti svarīgi ir Latvijas un ārzemju latviešu saskarsme dažādu profesiju ietvaros, kopējas ārstu, juristu un citu profesionāļu konferencēs. Svarīgi ir kopējie izglītības pasākumi, skautu, gaidu nometnes, bērnu nometnes un daudz citu projektu. Visi pasākumi, kurus varam veidot kopīgi, kur varam mācīties viens no otru un viens par otru, mūs stiprinās kā tautu šeit un tur. Jums, bet arī latviešiem Latvijā, var nepatikt daudzas lietas šodienas Latvijā, bet citas Latvijas mums nav un nebūs, kā tikai tā, ko kopā veidosim. Domāsim, kur varam pielikt savu palīdzīgo roku un sirds mīlestību. Darba pietiks visiem. Tikai kopā mēs varam izveidot Latviju par mūsdienību, bet latvisku valsti, kur būtu patīkami dzīvot mums visiem. Paldies! Un es domāju, mēs visi esam tikpat vainīgi pie šīs stereotipa attīstīšanas, par ko mums šeit Amerikā nepārtraukti brīdina, bet kad mēs kaut kādīgi aizbraucam uz Latviju, mums ir tendence visu to aizmirst, un mēs cilvēkus vērtījam grupās vai lielākos skaitos. Pirms es aicināšu Lindu varbūt atbildēt kādu jautājumu, man ir jāpasaka daži tādi cildinoši vārdi par viņu, un tie nebūs tādi puķaini kā parasti. Bet es tikai gribētu jums ieteikt tādu mazu padomu katram. Ja jūs braucat uz Latviju un jūs varat ņemt līdzi tikai vienu telefonu numuru, roksomā vai kabatā, ņemat PBLA biroja Lindas telefonu numuru, jo viņi ir tā, kas var visvairāk izkārtot jums un palīdzēt. Tagad, ja ir kādi jautājumi, es domāju, ka viņi būtu ar vienu atbildēt, ja? Kas ir tas telefonu numurs? Tas maksā tā. Cik liela apgrozība birojā Rīgā? To neviens nav skaitījis. Nav skaitījis? Nav dokumentācija, vai? Tie cilvēki ir ļoti dažādi, kas ikdienas birojā. Ir tādi, kas nāk ar konkrētiem projektiem, tad ir Latvijas latvieši, kā es teicu, kā nevajadzētu dalīt, ja? Kur nāk ar jautājumiem, kur meklē adreses rietumos vai tam līdzīgi. Savukārt rietumu latvieši grib kādu konkrētu informāciju vai kontaktus. Ļoti dažādi. Ir tādi, kas nāk tikai lasīt rietumu avīzes slaidu, piemēram. Jā, noteikti. Daudz. Kaut kur dienu ir mazākā 10 un ir 30, vai ne? Tas atkarīgs, man liekas, arī no mēnesi fāzēm. Vairāk jautājumu nav? Man nav jautājums, man ir tikai ieteikums. Es ceru, ka jūsu referāts būs pilnībā atreferēts ikvienā laikrakstā Austrālijā, Amerikā un Eiropā. To es nevaru garantēt. Tas būtu viss? Lūdzu. Kā jūs būdam Latvijas latvieši runājat pilnīgi bez svešvārdiem? Es daudz
Jā. Tas ir mākslinieks. Kā jūs latvieši un tāpat mūsu lietuvu latvieši, es abrīnoju, kā tie tiek galā ar to krievisku apkārtni. Es netiku tam pāri. Mēs bijām tik laimīgi, ka mēs bijām teātrī, tad dzirdēju latviešu valodu, iznāca ārpusē, tad ar vēl latviešu runāja, kamēr cilvēki izklīt, tāpat kā pie mums Amerikā izklīst, un tā vairs nav latviešu valoda. Man tas vienkārši nospied, lai gan iebraukšana, es tik vienreizēs biju, bet iebraukšana bija ļoti patīkama. Jauni cilvēki tur, no muitā, kur mēs gājām iekšā, viens gan tur prasīja, lai paceļ koperu. Uzliek uz virsmu laivos. Es teicu, ko vecam cilvēkam liek celt. Viņš teica, bet jūs ir spridzīgi. Un tad viņam prasīja, vai jums ir ieroči, un Laimons pilnīgi, ko te ieroči šarvai? Bez tā. Vispār ļoti jauks iespējas, ļoti jauks tas īsais laiks, bet es netieku pār tam, tai Krievu jūrā, es vienkārši nespēju to izdarīt. Es domāju, ka pēdējā laikā ir stāvoklis ļoti uzlabojies, un neviens vairs netēlo, ka viņš nesaprot latviski. Un ir ļoti maz tādu cilvēku palikuši, kas tiešām neko nesaprot. Un tad to pierāda tas, ka ir mums tik daudz rietumnieku Latvijā, un viņi taču izteikti bez tās krievu valodas. Un ja viņi dzīvo pastāvīgi Latvijā, viņiem ir jākārto visas lietas. Tas nozīmē, ka tā nav dominējošā. Varbūt jautājums jums, kad jūs pēdējos Latvijā bijat? 93. gada. No, laiks mainās. Tagad ir labāk. Laika mainās daudz. Kā jūs nonācāt pēdējo biroju darbā? Tur bija konkurss. Tiešām. Es strādāju Permelā birojā 3 gadus, bet es nebiju uzreiz biroja vadītāja. Es biju, varētu teikt, sekretāri, pēc tam es pārņēmu grāmatvedību, brīvības fondu, tā pamatā es visu to pārņēmu. Bet sākotnēji tur bija konkurss. Tā bija nejaušība. Es uzzināju, ka ir nepieciešama darbiniece Permelā birojā, un man izraudzījās no kādām 6 pretendentēm. Vēl kādi jautājumi? Jāatzīstās, ka ja Linda vismaz jutās pati drusku nervozi, jūs to nejūtāt. Man liekas, viņas pirmā tāda runa lielākai publikai. Tad es domāju, ka viņa sev ļoti labi ir atspēkojusi. Paldies, tagad jūs varat palīdz savu rūku un kafiju, un mūsu faktiski programma beidzās. Ja? Līdz rītām. Cikos mēs sākam rītdien? 10. Te ir mana nolaidība atkal, ka es pieļauju tādu lietu, ka mēs 8 sākam, bet mēģināsim. Ja? Labs ir, paldies jums!